Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā par fotoradara fiksētu ceļu satiksmes noteikumu pārkāpumu sots jau teju divus gadus jāsamaksā tuvāko 30 dienu laikā, ne gada laikā, kā tas bijis iepriekš. Ja sodu saulaicīgi nenomaksā, policija lietā iesaista zvērinātus tiesu izpildītājus un kopš šāda kārtība ir spēkā. To nācies darīt jau gandrīz 20 tūkstošus reižu. Plašāk Vita Anstrate. Fotoradara fiksēta sodu apmaksa reizi gadā, piemēram, dodoties uz autotehnisku apskati ir pagātne. Kopš sots jānomaksā savlaicīgi, jau 19413 gadījumos naudu nācies piedzīt iesaistot zvērinātus tiesu izpildītājus. Un šie speciālisti atzīst, ka izjūt būtisku darba pieaugumu. Pozitīvi ir tas, ka cilvēka vairs tātad nav šis te gads iedots un cilvēkiem rodas apziņa, par to, ka tas naudas sots tātad ir jāmaksā, tas viņu atkal mudina neizdarīt varbūt nākamos pārkāpumus, tad liek viņam aizdomāties. Un tā tas arī notiek. Tāpat laikā visbiežāk pārkāpumus izdarot vieni un tie paši šoferi. Un gandrīz puse no summas, ko zvērināti tiesu izpildītāji sākuši piedzīt, ir nomaksāta, liecina valsts policijas apkopotā informācija. Ja parādnieks sodu atsakās apmaksāt, parādu piedzinēji naudu var piedzīt arī no viņa darba algas, bankas konta, kā arī mantas vai nekustamā īpašuma veidā. Vienkārši valsts budžetā noteikti naudas summa neienāca gada laikā. Tas nozīmē to, ka šī te administratīva sodītā persona faktiski kreditēja savā veidā, valsts kreditēja šo personu un deva šeit personai tiesības nemaksāt veselu gadu. Un aizvien aptuveni ceturdaļa sodu netiek apmaksāti 30 dienu laikā, saka valsts policijā. Tad sākas piedziņas process, un kopā zvērināti tiesu izpildītāji piedzinuši 572670 eiro, kas gan ir nepilna puse no visas summas. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas Televīzija.